Mansvārds ir Kato un sveiciens visiem raidījumā Latviešu radošā skatuve. Mūsdienās viens no ekonomikas lielajiem dzinējspēkiem ir uzmanība. Gan slavenības, gan mūziķi, mākslinieki, uzņēmēji un dažādu nozaru eksperti, aktīvisti un vēl daudzi citi zināmā mērā pārtiek no uzmanības. Un iemesli tam var būt dažādi. Vienam tas ir ienākuma avots, cits cīnās par ideju vai pārmaiņām, vēl kādam tā ir profesijas neatņemama sastāvdaļa vai iespēja veidot veiksmīgu profesionālo karjeru. Neatkarīgi no situācijas, publiskā tēla vai pat sava personīgā zīmola veidošana process, ar ko saskaras jebkurš cilvēks, kurš, piemēram, regulāri kapjus skatus, filmējas vai darbojas kā kādas jomas viedokļa līderis. Šeit arī iezīmē šī raidījuma galvenā tēma – sava publiskā tēla un personīgā zīmola veidošana. Šodien studijā uz sarunu esmu aicinājusi influencer marketinga stratēģi, modes un stila ekspertu Denisu Ševeļovu. Sveiks, Denis! Sveiki! Uzņēmējus, digitālā satura veidotājus, podkasta Zili Rozā vadītājus, Evelīnu Pārkeri un Niklau Mičuli. Čau! Čau. Prieks jūs redzēt studijā un sāksim ar pirmo jautājumu, kurš skan šādi. Ar ko sākas sava publiskā tēlā personīgā zīmola veidošana un ko tas vispār nozīmē? Es nošķirtu divas lietas – personīgais zīmols un tēls. Personīgais zīmols tas ir tas, kas pieder konkrētam cilvēkam, kuru tu vari ietekmēt, attīstīt, uzturēt, pārveidot. Un tēls publiskais tas ir tas, kā tevi, kā tavu zīmolu interpretē publikam. Respektīvi, tas ir ārpus tava kontrolas, ir atkarīgs. Un kā to veidot, ir vajadzētu atbildēt uz trīs vienkāršiem jautājumiem. Tad, ko tu gribi panākt, kas ir tava misija, kas ir tavas darbības rezultāts. Otrais ir tavs pastāvēšanas mērķis, purpose, jeb varbūt motīvs, kā to tulko tezārjos. Tas ir jautājums, kāpēc tu to dari. Un trešais ir, kā tu to dari, un uz to jautājumu atbild arī tavas vērtības. Un tad viss kopā apvienojot veidojas tavs publiskais personīgais zīmols. Kā jums? Jā, nē, es piekrītu tev absolūti par to, ko teici. Es domāju, ka gadījumi, kad, piemēram, šobrīd mūsdienās, kad mēs dzīvojam tādā vidē, kur ir tik daudz satura, ko patērēt, tad cilvēki sāk speciāli izdomāt, ka, man ir jāveido kaut kāds savs tēls, lai es atšķirtos no citiem, lai es būtu citādāks, man būtu citādāks saturs. Un tad bieži vien tas tēls, tieši tāpat, kā mēs tikko pirms šīs epizodes pieminējām Raidē Raiti, un mēs runājam par to, ka, vai tas ir tēls internetā, vai viņš ir tāds reāls cilvēks. Bieži vien cilvēki veido savu tēlu tikai tāpēc, lai atšķirtos no citiem. Bet, piemēram, manā gadījumā, un es ticu, ka arī Niklāva gadījumā, mēs, kad sākām video, mēs pat neaizdomājamies par tādu lietu, ka man ir jāveido kaut kāds savs tēls. Es vienkārši filmēju video un burtiski mans tēls izveidojās pats par sevi un mainījās arī vairākas reizes. Tā kā es domāju, ka ir vai nu tas notiek dabiski un vai nu tu neapzināti izveido to savu tēlu internetā vai nu tas ir tā, ka tu vienkārši izdomā, ka es būšu tāds un tāds cilvēks, tas piesaistīs daudz skatījumus, tas piesaistīs lielu uzmanību un tad es būšu attiecīgi tāds tēls. Mans visspilgtākais tā kā tēla piemērs pasaulē ir Paris Hiltona, kura izveidoja to savu rebel, es tagad esmu tā Barbie meitenīte un man ir viss šis tēls tēlu un tad pat neskaties to, ka viņa savā dokumentālajā filmā, kas nebija atklāja, ka viņa īstenībā ir parasts cilvēks, kurai pat nav tā pārspīlētā balstiņa, viņa viena alga uztur to tēlu, jo cilvēki viņai seko tā tēla dēļ, cilvēki pērk viņas produktus, izmanto viņas uzņēmējdarības pakalpojumus un tādas lietas tikai un vienīgi pateicoties viņas tēlam, jo visdrīzāk, ja viņa būtu vienkārši parasta tāda meitene, kāda viņa bija dokumentālajā, ar laiku cilvēkiem tas apniktu, jo viņiem patīk skatīties tieši uz to. Es domāju, ka sociālais tīklos, tīpaši, ja tu esi publiska persona, tad jā, tam ļoti liela nozīme un tas ir atkarīgs no tā, vai tu māki noturēt to tēlu, kā dēļ tev sāka sekot. Ar ko tēls un tā veidošanas process fiziskā vidē atšķiras no digitālās vides?
Viņš atšķiras ar to, ka digitāla vide mums principā piemet lielāka kontrole pāri savam tēlam, saviem vēstujiem, un mēs varam vairāk kūrēt šo saturu. Mēs varam izvēlēties bildes, mēs varam viņus apstrādāt, mēs varam izvēlēties kādas bildes, tu kādi lenci tu izskaties. Tev vienmēr ir iespēja arī pēc tam, ne visas platformas, bet Instagrama un Facebooka, tu var paredzēt tekstu, mainīt to, ja kaut kādi komāti, piemēram, nepareiz satikt, vai salikt, vai nepareiz bija doma izklāsta, vai nepietiekuši skaidri. Un mums ir arī laiks. Mēs varam apsēsties, padomāt, kā atbildēt. Un mēs varam piesaistīt arī citus cilvēkus atšķirība no, protams, fiziskas vides, kad tev vajadzētu redzam uzreiz rēģēt. Un tad, ko tu esi teicis, tas arī piedara publiskai telpai uzreiz. Tā ir galvenā atšķirība. Simba, diezgan forši, piemēram, tādā ziņā, ja tev ir laiks dots. Ja tev ir laiks tavā pusē, vai ne, ka tu vari kaut ko, es runāju, piemēram, no kaut kādas, nezinu, montāžas vai ne, apstrādes un tādām lietām, ir diezgan forši, jo tu vari atbildīgi veidā pārdomāt to, ko tu vēlies publicēt kaut kur, kur pretī tai pašā digitālajā vidē arī, bet tiešajā laikā, tiešraidē kaut kādā ir mazliet grūtāk to nodrošināt. Tā kā jā, laiks laikam tas ir lielākais tāds bet spēlētājs tajā. Digitālā vide nevienmēr arī ir tā, teiksim, tā pozitīvākā tāda iemesla dēļ, ka internetā paliek viss. Vienmēr. Tu nevar neko nekad izdzēst. Ja publiskajā vidē tu sačakrējies, nu, es domāju, fiziskā vidē tu kaut ko sačakrējies, vai tas ir tavā draugu lokā, vai tas ir kaut kādā intervijā, vai jebkur, agri vai vēl cilvēki to aizmirsīs, vai kad cilvēki aizmirs lietas. Digitālajā vidē tu kaut ko ieliec vienreiz, tu atcerēsies vienmēr, to varēs atrast vienmēr, un arī šobrīd ierakstot, nezinu, manu vārdu, Google noteikti var atrast kaut kādu, es aizēju no šova, tur iekrītu grāvī, tur, es nezinu, es vienkārši vairs nevaru drāmu un lietas, kas man velkās līdz jau 9 gadus, un es no tā vienkārši netieku vaļā, tāpēc, ka tas ir internetā, bet tieši tāpat, ja es vienkārši runāju ar cilvēkiem, un es pieminu, ah, tu jau noteikti zini šo drāmu, viņiem tāds, nē. Cilvēkiem nav zelta zirdiņas atmiņa, bet nav tā, ka dabīgi vienkārši, diemžēl vai par laimi, tiek daudz, kas piedotas šīs planētas, un aizmirst tā, vienkārši. Bet es domāju, ka digitālā vidē ar šādām piedošanām ir tik galā daudz grūtāk nekā fiziskā vidē. Cik liela nozīme ir pirmajam iespaidam? Saka, ka pirmais iespaids ir ārkārtīgi paliekošs un to ir grūti mainīt. Vai jūs prāt, tā ir taisnība? Man liekas, var mainīt neatkarīgi, cik slikts vai labs tēls cilvēks varētu būt, vai cik viņš labs cilvēks vai slikts varētu būt. Digitālajā vidē ir daudz vieglāk to iespaidu mainīt. Piemēram, man arī ir tā, ka man ir kaut kāda perioda, kad es lieku tikai bildes un storijos beigi neko nelieku, un tad, piemēram, kāds man piesako tieši tajā laikā, un, piemēram, šobrīd, kad es pēdējā laikā lieku ļoti daudz storijas un stāstu vairāk par savu dzīvi un lietām, un tur, es nezinu, paceļu tādas tēmas, kā tur akne vai mobbing skola un tam līdzīgi, man cilvēki rakstu, wow, tā kā paldies tev, ka tu runā par šīm tēmām, mēs agrāk tev sekojam, man likās, ka no tevis nav nekāda jēdzīga influencer, un tagad es saprotu, ka tu tiešām kaut ko dari lietas labā. Līdz ar to, tā kā, nu, kādā periodā tevi noķer, tādā periodā, principā, tas iespējas par tevi rodas, bet ja tev turpina sekot, tad, nu, attiecīgi, tu arī mainies. Ar draugiem, man liekas, ka mums visiem daudz maz ir tā, nu, piemēram, vai draugiem, vai darbiniekiem, piemēram, ko mēs meklējam, lai ar ko strādāt kopā, nu, ja tev būs 10 cilvēku priekšā, tad tu izvēlēsies to, ar kur tev ir vislabākais iespējas, un ar to arī tad turpinās komunikācija un savu laiku netērēs uz citiem cilvēkiem. Bet tajā pašā laikā digitālajā vidē, man liekas, ka tas pirmais iespējas nav kaut kas, ko tev dod, bet ko tu jau izvēlies. Tā kā tu izvēlies kādam piesakot, tu izvēlies kādu skatīties. Savā veidā tu jau tā kā izvēlies pēc kaut kāda, balsoties uz kaut kādu iespēju, ko vai tev par kaut ko ir stāstījuši, vai tu pats tā kā es atradu. Man liekas, jā, pirmais iespējas ir mega svarīgs, bet ilgtermiņā, es domāju, ka tas ir grozāms un kas ka ilgāk cilvēks seko līdzi, jo vairāk viņš arī var to savu iespaidu optimizēt kaut kā par cilvēku. Jā, pie nosacījuma, ka viņam bija veidojis tās iespējas, kurš sekmē sekošanu tev. Nu jā, jā. Bet ir tas četras slaunas F reakcijas, tad pirmā ir fight cīnīties, otrā flight bēgt, ja freeze ir sastinkt, un ceturto F jūs paši varat atminēt. Un tas mums arī vienkārši ekonomē gan laiku, gan psihisks resursus. Bet principa var mainīt, protams, bet tas ir nemitīgs darbs ar savu pozicionēšanu, ar savu zīmolu. Kā jūsuprāt, var strādāt ar pirmā iespaidu veidošanu un ko savī ietver šī tēla veidošana kā tāds ilgtermiņa darbs un process? Vai jūs varat noraksturot?
man liekas, ka tas ir tāds ļoti plašs jautājums un plašs jēdziens. Tas ir vienkārši, kā tu māki strādāt ar cilvēkiem. Tas ir, tev ir jāanalizē, piemēram, tas, ko cilvēki grib dzirdēt, tas, kas cilvēkiem patīk. Piemēram, cilvēkiem nepatīk, ka tu visu laiku, ja tu apsēdīsies pie galda un tu runāsi tikai visu laiku par sevi un es un šito un to, cilvēkiem vienā brīdī apniks un viņi uzskatīs tev par iedomīgu un vēl visu kaut ko. Ja tu, nezinu, pievērš cilvēkam uzmanību, jautā viņam jautājumus, uztur kaut kāds klusuma pauzes, ļauj viņam vairāk runāt, tad tu, tā kā es esmu dzirdējis tādu teicienu, tev vienmēr pateiks paldies un pateiks, ka tā ir vislabākā saruna bijis tavā dzīvē, ja tu visu sarunu klusēsi un ļausi otram runāt. Ja tu gribi veidot tādu pozitīvu iespaidu, pirmo, tad vajag tev apzināties, kāda ir tava uzrunājuma auditorija, kādas viņam ir pārvaldošas pārliecības, un tad no tā, no tās puses ir. Tāpēc, protams, ka mēs tur runājam par ārēju vizuālu tēlu, tad it kā mums pārliecība sabiedrība, ka viss, kas ir tīrs, ir veselīgs, nebīstams, tāpēc mēs arī skatāmies, vai cilvēkam, nezinu, tur cīra, tīrā apdērta, un viņš ir sakopts. Tas arī liecina par kaut kādu veiksmi un tādam lietam. Tu vajag apzināties, protams. Un, bet ja tu gribi uzrunāt konkrētu mazu, tad kaut kādu mērķa auditoriju vai subkultūru, tad tur noteikti ir pilnīgi citas pārliecības. Un tas, kas varētu būt mainstreama pieņemams, viņam ir tieši pretēji. Tad par šo arī jāzina. Kādas ir jūsu prāt visbiežāk pieļautās kļūdas pirmā iespaida radīšanā, un vai jūs personīgajā pieredzē arī esat ar šo saskārušies? Ja vidē, tad izlacēji. Nu, tādā ziņā, ka nevis, kad izlacēji, ka es domāju tādu, ka ir tie cilvēki, kas ir ļoti skaļi. Man vispār kaitina cilvēki, kas ir ļoti, ļoti skaļi. Ļoti daudz viņi. Es zinu, ir tāds cilvēki, kas ir daudz. Jā. Mm-hmm. Un tad visam ir jābūt apkārt un pār viņiem. Ja cilvēks tiešām ir interesants, un vienkārši ir interesants viņu skatīties, un viņam ir par ko būt interesantam, tad lūdzu, esi skaļākais talpām, un kā interesēs tevi skatīties. Ar tām pašām kļūdām taptās kā ar laiku, un tāpat kā Denis ļoti labi minēja ar cilvēkiem, kas tev seko labprātīgi līdzi, tie iespēja kaut kā mainās. Galvenais jau laikam viena lieta svarīgākā, tās kļūdas mēs nepieļaut, bet protams, ka viņas sanāk pieļaut dažreiz. Kā, jūsuprāt, vispār var atrast savu tēlu, ar ko jāsāk meklēt idejas un kā saprast savu virzienu? Man liekas, galvenais jau vienkārši nesēdēt uz vietas un neslinkot. Jo, ne, burtiski tik arī primitīvi banā virspusē, bet tik patiesi un tieši ir tā atbilde, manuprāt. Tu vienkārši nesēd, neslinko uz vietas un ej un dar šai pasaulē meklē, kas tev interesē. Un mums katram, ne tikai mums trī, četriem vai nekas mums ir kamerā, bet mums visiem šajā telpā ir lietas, kas mums interesē, ko mēs daram. Un tas ir tikai un vienīgi, tāpēc mēs neesam sēdējuši divan, vienkārši slinkumu pēc un burtiski esam gājuši un meklēt, kas tad mēs esam, kas ir mūsu tēls un kas ir tas, kas mums patiks. Šeit arī jānošķir lomas, ko tu ieņem un ar tādi tēlu, vai tas vienmēr sakrīt, bet apkopojot principā, jā, tas arī strādā ar saviem klientiem, jāsaprot vispār no sākuma, ko tu gribi panākt, kādi tavi mērci, un pēc tam tad tu vari definēt, kas tas būs rādītājs, ka tu esi panācis savus mērķus, jādefinē, kas ir tavs success factor, un tad būs jāapstrādā ar savu personīgu zīmolu, arī foršie, ko Evelina pieminēja, jādoma par role models, tomēr, kā mēs esam sabiedrība, civilizācija, un mēs paši, neviens individus to nav uzbūvējis, tā kā mēs visi stāvam uz gigantu plecēm, un tad kultūra var paskatīties un iedvesmoties jau no cilvēkiem, kuri ir izgājuši šo ceļu, un kaut ko pamācīties. Un tad foršē arī apzināt savas stipras un vājas puses, reizēm varbūt tās vājas puses arī varētu konvertēties stiprās puses, un jāsaprot, kādas ir tavas aizraušanas un kaislības, tad tas tev nevajadzēs meklēt kaut kādu papildus motivāciju to darīt. Un ne visi zina to, Evelina, diemžēl. Jā, nu, kas, ka viņam patīk un ko viņi grib panākt. Nē, tas jau, man liekas, tāds never ending, nekad nebeidzošs ceļš. Piemēram, tas, nezinu, vai tu zini to TikTokeri, es arī drīkst teikt lamvārdu, viņam vienkārši tāds niks Instagramā, TikTokā viņš saka, apbīkas. Ā, tas džeks. Es zinu, jā. Jā, un viņam tā kā, nu, man liekas, mēs visi varam pamanīt, tā kā, kas ir, tā kā viņa vājā puse, ja tā var pieminēt. Un viņš uz to spēlē, un viņš taisa to, tā kā speciāli padarot sevi par tādu, tā kā, apsmieklu tēlu, bet es satieku viņu reālajā dzīvē, viņš pilnīgi normāli džeks.
pilnīgi normāls pusaudzis runā pilnīgi normālā balsī. Varbūt kaut kādā ziņā viņš mazliet paspīlēt to tēlu veido, ka ja cilvēks nolasa kaut ko kā nevis, viņš ir rīktīgi gudrs un rēcīgs, vai ne, jo viņš šitī gudrā veidā var kaut ko tik stūbu banāli rēcīgi pasniegt, bet, ak, Dievs, viņš vienkārši tik sekls rēcīgs. Nu, šeit, kas mums saplūta, kur es redzu lielu konfliktu, jo pārsvara soc tikli ir cilvēku saturs cilvēkiem, un mēs domājam, ka ties ietekmētāji, jeb influenceri ir tie paši patiesi cilvēki, un ja tev ir izveidots kaut kāds konkrēts tēls ar lomu, un tu esi kā aktieris, tas strādā kaut kādu konkrētu laiku, un pēc tam tu nevar to uzturēt. Tā kā laba... Kas? Paris Hilton. Nu, labi, bet viņa pusi no savas karjeras pavadījis televīziju, nebija soc stikla. Tas ir pavisam cits stāsts. Viņa ir vienkārši varona, kaut kāds televīzijas tēls. Tas ir tas. Un tāpēc viņa, mums bija visiem šoks. Tomēr viņa citādāka mazliet. Bet mūsu tādai moderni ietekmetē, kuri ir sākuši savu karjeru šeit soc stiklos, viņi ir uzrunā cilvēkus, jo viņi paši ir patiesi un cilvēki. Un labāka stratēģija, protams, būtu autentiskam un patiesam. Tad nebūs kaut kāds cits situācijas. Es domāju, tam apdirsējiem būs pēc tam problēmas, ja, kad viņš gribēs kaut ko transformēt savu tēlu, vai viņš izaugs no tā. Tad ko viņš darīs? To mēs drīzumā arī redzēsim, es domāju, tuvāk divu gadu laikā. Bet arī jautājums ir, vai viņš neuzspīlē gadījumā tā. Nu, tā kā, vai Nē, viņš nu, tiešām visdrīzāk, ir tā kā, jā, Evelīna teica, ka viņš ir normāls čalis. Tā kā šeit arī vajag saprast, tad ja tu gribi tālāk ar mazākam piepūlē, turpināt dzīvot, nezinu, soc stiklos, tad labāk būtu paliek pašam par sevi, nevis tēlot kaut ko. Vienmēr man kaut kādās visās intervijās jautāja, ja tu varētu ieteikt vienu lietu saviem sakotājiem, ko tu ieteiktu. Un es vienmēr saku, tikai ja es veidot saturu, esiet jūs paši, be yourself. Un tas izklausās tik klišejas, kad es to vienmēr saku, es jūtos slikti, ka es to saku, jo tas izklausās nu, tā sakli. Bet tā ir visgudrākā lieta, ko īstenībā ir jāsaprot, kad uz šīs planētas, es arī esmu kopējis, man ir bijuši periodi, ka es kopēju tur citus influencers un youtubers, un es atskatos to savus video, man pašai viņi nepatīk, tāpēc, ka tā neesmu es, un jāsaprot, ka 8 miljārdu cilvēku uz pasaules, bet tāds, kā esi tu, tava personība nav nevienam, nokopēt var jebkurš, bet tā kā tu, tev šķiet, ka man liekas, ka visu foršākais ir tas posms, ka tu izveido savu tēlu pēc savas personības tik ļoti, ka nāk cilvēki, kas grib kopēt tevi. Varbūt. Es domāju, es nav tā, ka cilvēkiem, kam tas reāli šķiet vienkārši, ak, Dievs, tas tik klišejs, kāpēc cilvēks to un to saka, varbūt tas šķiet tikai vienīgi tā iemesla dēļ, ka viņi vienkārši nav paši varbūt vēl atraduši tad sevi. Jo pasties, katrs no mums, kas ir atradis mazliet sevi, ka kāds pasaka, be yourself, ne, es tu pats, man tas neliekas klišejiski, tāpēc, ka tie nav vienkārši vārdi, tās manā galvā uzreiz darbības, tas tā kā izprovocēja manī domas, ka es saprotu, kā to pielietot to teikumu. Jā, no reizi tas pieprasa drosmi, jā, kaut kā tu nu, saproti, ka iekšē tu pavisam cits un tev ir kaut kāds sabiedrības spiediens, gaidas tur no saviem rādiem un draugiem un tu esi apspiests, bet be yourself. Ne, man liekas, ka tieši pašam būt ir taču visvienkāršāk, nevis visu laiku tālot. Tas pieprasa kaut kādas drosmi no sākuma. Īpaši, ja tu esi tas, tava patiesība būtība ir ne tik konvencionāla. Nē, man šķiet, ka tas, ka tu uztais kaut kādu tēlu, tu vienkārši gribi patikt visiem. Tā un tāpēc, varētu un būt, tāpēc jā. Jā, vai arī tu vienkārši beidz kaut kur kaut kā no sevis, vai arī mēģini izpatikt. Tas nevienmēr ir sliktais, ar atkarīgs no tāviem mērķiem, protams. Tieši tā. Kad veido tālu, es nedomāju to, tev visu laiku ir jābūt, tev pašam arī uz visiem iepriekšiem jautājumiem, ko es atbildēju, ar to tālu veidošanu, tas var būt elementāri vienkārši saturs, kā tu veido, kā tu samontē, kā tu sevi iznes, kā tu ģērbies, tā kā tas ir tas tavs tēls, bet personība un tās tēmas un tavas vērtības, par kurām runāt, tam ir jābūt tev pašam. Jā, visu to tavu tēlu, to tavu stils, kā tu vispār dari lietas, nu visi var darīt vien to pašu, bet tas tavs Tev tā personība laikam jau pieliek to asumiņu tam visam, kas tā kā to atšķirību kaut kādu laikam parāda. Vai publiskajā vidē, piemēram, influenceris konkurē ar citu influenceru? Es uzskatu, ka mēs viens otram varam palīdzēt. Nu, piemēram, man satura veidotāji, es nekad neesmu izjūtus tādu kaut kādu, varbūt pašā sākumā, kad mēs tur bijām kaut 3 influenceri YouTube, tad man bija tāds, man jābūt labākais, zini. Bet tagad man liekas, ka tā vide ir tik plaša, un, piemēram, es arī tikko biju Igaunijā ceļojumā, un es iepazinos ar ļoti daudziem ietekmētājiem no citām valstīm.
Un mēs vienkārši kopā dalījāmies, man dalījās ar dažādiem tur lifehackiem un lietām, par kurām es nezināju, palīdzēja man taisīt stories, filmēja video, taisīja bildes, kaut kas tur man vispār samontēja. Nu, tā kā, tā ir tāda, man liekas, tā nav konkurence. Ja tu uzskat to par konkurenci, tad tā vide, man liekas, nav tik ļoti priekš tevis, jo šeit mēs viens otram tomēr palīdzam. Tā kā tie trendi ir vieni un tie paši, satura veidotāji ir dažādi, un mēs esam tomēr šeit, lai viens otram tā kā palīdzētu. Nu, personīgi es konkurenci neizjūtu šobrīd, bet es atzīšu, ka jā, pašā sākumā, kad tas tikai sākās, tad man bija tāds pēc vai maratons, kurš būs pirmais. Es domāju, ka man liekas, ka mazliet ir kaut kāda veida konkurence. Katrā ziņā, ja ne es, ne tu, ne Denis, ja neviens no mums neizjūt tādu, reka, mums kaut kāda konkurence, tad jau tas ir labi, tad mēs esam labā veselīgā pozīcijā, bet es pavisam noteikti domāju, ka ir kaut kāda veida konkurence, jo dienas beigās cilvēki, tik cik alkatīgi cilvēki pirms 20 gadiem bijuši, tik arī tagad un vai ne dzīvē, tu nevar ņemt, tā kā nevar atteikties no mazāk, tu var ņemt tikai vairāk un vairāk. Un dabīgā veidā, tāpat kā ar jebkuriem lieliem, piemēram, diviem zīmoliem, viens nekādā veidā nevar pārsist otru, ja tev nav konkurence. Man liekas, ka konkurence ir laba lieta izaugsmei, ja tā ir veselīgā veidā. Un jā, tāpat kā teicu, ne? Te nav mums nekāda konkurence, mēs vienkārši daram to, ko mēs... Mēs neesam nekāda konkurence, tā kā mēs vienkārši, godīgi sakot, daram vienkārši to, ko mēs daram. Un kaut kādos, varbūt citos burbuļos ir noteikti spilgtāk tā konkurence. Nu šeit mēs varam izvēlēties vai konkurēt savā starpā, bet ko mēs nevaram izvēlēties vai mēs konkurējam par uzmanību. Mēs dzīvojam tomēr uzmanības ekonomikā. Katram no mums ir 24 stundas diennaktī un tik daudz uzmanības resursu, cik ir. Un tad tu konkurē tieši vai, nezinu, es pagatavošu tu rēdienu, pavadīšu dzīmene, laiku savu dzīmene vai skatīšos kaut kādu TikToku. Un mēs arī redzam, ka dažādu platformu lietotāju daudzums Latvijā nav baigi audzis, Instagram tie 675 tūkstoši, šis cipars baigi nav mainījies pa diviem gadiem, un es nedomāju, ka būs vairāk, protams, ka varbūt tagad cilvēki migra vairāk uz TikToku, kur jau tu konkurē ar kaut kādu algoritmu, vai viņš uzskata tavu saturu vērtīgu vai ne, un tā ir man šeit tā lielāka konkurence. Jā, es tā izdomāju, es diezgan labi pateikt par to, ka cilvēku skaitu, jo mēs nevaram izkonkurēt. Ne? Mēs esam tik, mēs esam pagaidām tuvākajā laikā, vai ne? Bet ar uzmanību gan var konkurēt laikam. Tiešā vai netiešā veidā. Kaut kā. Ja kurām publiskam cilvēkam ir gan sakotāji, gan arī tā saucamie heiteri, un kā tikt galā ar... ar to negatīvo pusi, ar naidu, aizskrošiem komentāriem, kā jūs uz to reaģējat? Vai kā jūs uz to reaģējāt, varbūt, savas karjeras sākumā? Nu, man laikam ir tā vislielākā pieredze ar heitu, jo es saku, es biju viena no pirmajām, kas sāku, un tajā laikā neviens vispār neko nesprat par YouTube, un es tiku ne tikai pazemota interneta vidē, bet arī publiskajā vidē, kas ir skolās un visādos pulciņos un tam līdzīgi. Tā kā mana reakcija uz to vienmēr jau no paša sākuma bija ignorēt, bet tajā laikā man tas šausmīgi sāpēja. Nu tā, ka ļoti. Tagad man ir tā kā bieza āda, daudz gadu pagājuši, es to vispār nepamanu, un bija periods, kad es dzēsu ārā komentārus, jo man likās nepiesārņo mana vidi, bet mēs jau pieminējām Raida Raiti, un viņš bija mūsu podcastā iepriekšējā sērijā, un viņš teica, bet tas ir labi, ka tev raksta negatīvas komentārs, jo tas vairo komentārs, un jo vairāk tev ir komentāri, piemēram, zem tā paša TikTok video, jo vairāk tu, biežāk tu būs for you page'ā. Un algoritms. Algoritms. Un tas ir tīrākais algoritms, jo mēs tiešām esam tā kā in the bubble, un to visu kontrolē algoritms. Un pateicoties, ja tu man gribi rakstīt 10 negatīvus komentārus ikdienā, man vienalga. Pateicoties taviem negatīviem komentāriem, manus video pamana, man ir vairāk skatījumi, man tas nozīmē, ka atrod vairāk sadarbības partneru, un rezultātā es varu vairāk nopelnīt no tā, ka tu raksti man negatīvus komentārus, savu paldies. Es domāju, jo vecums arī cilvēka pavisam noteikti spēlē lomu, jo kad minēji, tu esi, nu, tā kā tu biji jaunāk, vai ne, ka tu visu to sāki un darīt, tāpēc tev ir pagājis labs laiks, lai uzaudzētu to ādu. Loģiski, ja pirmoreiz dzīvē, man liekas, nezinu, nu, piemēram, salīdzinu, man liekas, cilvēks, kam 30 vai ne, viņš pirmoreiz dzīvē dabūja negatīvu komentāru, vai cilvēks, kam 13 pirmoreiz dzīvē dabūja negatīvu komentāru. Kaut kādas izmaiņas un atšķirības gan jau tur būs, bet, nu, jā, diezgan grūts priest, jo es domāju, mums visiem jau kaut kāda āda ir uzaudzēta un tik, cik banāls izklausas, vai ne, ka, nu, vienkārši neņem tos cilvēks galvā. Nu, tāds vienkārši ir, ja tu izproti to schēmu un sistēmu, kāpēc tas dažreiz var strādāt tev par labu un konvertēties, tad tas ir forši. Vai arī, ja cilvēks patiesi kaut ko sliktu dara, un viņš patiesi dabū baigi sliktās lietas dzirdēt,
tad tā jau vairs nav laikam planētas problēma, bet varbūt tam pašam cilvēkam jāpārās. Jā, arī ir variants. Nu, kaut kāds tāds. Jā. Spilgtāks kaut kur, nezinu, attālāks. Es vairāk esmu no Paris Hiltons ēras, un mana tā kā publicitāte sākusies lielāka pirms soctīkliem, un daudz rakstīja ziņu portāla, un tad es, protams, lasīju Delf un Tevinēto komentāru sadaļu, un tad man bija slikti, es biju aizstavēt, un tas man liks gal negodīgi, tā, un tagad es vairs nelasu vispār tos komentārus, un tiem, kas parādās, principā, nezinu, man ir diezgan lojāls sekotāja pulks, un es neko nekā izņemot TikTok, gan tur kaut kādi var atnest. Tur ir baigi mīsties. TikToks ir vistoksiskākā vita. Viskontrolēt, TikToks ir vienkārši neiespējams. Man ir stāsts, viņš man bija Twitterī heiteri, kaut kādi viņi reāli heitoja man kaut ko, un tā. Es domāju, blin, Denis, tu zini taču, ka no naida līdz mīlestība ir tikai viens solis. Un tad es pajautāju, kur viņa dzīvo, un es atbraucu ciemos ar ciemu kukuli un dažādiem dzērieniem, un kopš tā laika tie ir mani lielāki fani. Tā kā viņi mani iepazina, varbūt tuvāk. Es parasti pie tādiem izcilu negatīviem... Tu paprasīsi Es pie tādiem izcilu negatīviem komentāriem... kur man tā kā nu, izdara mazliet pāri, es vienmēr ierakstu kaut ko ļoti pozitīvu un Jā. Es vienmēr pasakos, paldies par to komentāru un cerams, ka nākamreiz vairs es nedziedāšu tik slikti un tas neizklausīsies vairs tik slikti. Un tās sarunas bieži vien izvēršās pilnīgi uz otru pusi. Tas ir labs resurs, tie heiteri reizēm varbūt viņam tieši neheito, viņi gribētu pievērst vairāk uzmanību, vai kaut kas viņam gribētu. Nu, reāli tas ir, nu, naidlīdz mīlestība ir viens solis, vai viens Dums. Komentārs. Mamma vienmēr, man bija video, kā tik galā ar mobbingu, kaut kur 15 gadu vecumā izlaida, man mamma vienmēr teica tādu analoģiju, un viņa palikusi galvā, stulbākais piemērs, bet strādā. Ja tev skolā pasaka ārpēc, cik tev ir neglīta skolas soma, tu atbildi, ja? Man gan ļoti patīk tavējā. Un tev bija tas cilvēks sajūts slikti, tāpēc, ka tu tā kā viņam atbildi ar pozitīvo. Un tā ir killing with kindness. Jā, dažreiz vienkārši tikpat vienkārši rīt atbildi. Un... But you have to mean it. Nevis tā. Jā, tas gan ir. No tīrs sirsniņas. Tieši tā. Galvenais neko nedarīt ar naidu. Laiks kādam, nu, tādam mazam izklaidējošam uzdevumam. Un šajā reizē uzdevums skanēs šādi. Es vēlos tātad iznākt sabiedrībā, uzsākt kaut kādu tur influencer karjeru vai kaut ko tādu, veidot savu personīgo tēlu, zīmolu. Jā, un jūsu uzdevums ir ieteikt man kādus soļus, ar ko tad man sākt. Es gribētu pieteikt to, ka tev jābūt ir konstantam, jābūt ļoti konstantam cilvēkam un laikā, kur tagad, nu, jā, ir daudz kas par kvalitāti, bet tik pat daudz arī viss ir ļoti par ātrumu, tad vienīgais, jā, kā tu vari tā kā uz to kvantāti izspiest, ir būt konstantam, visu laiku konstanti kaut ko darīt. Tātad konstanti, piemēram, likt... Konstanti, tu vēlies vai ne, rekur, vienalga, vai ne, tu vēlies rakstīt grāmatu, tu vēlies būt režisors, tu gribi itiņ jebko darīt, vai ne, dziedāt, piemēram. Tev konstanti kaut kur ir kaut kas jādara jātiet visu laiku. Jātiet uz mērķi. Okay, es piekrītu ļoti. Jo cilvēki ļoti aizmirst attention span. Jā, cilvēkiem ir tik maz, viņi momentā aizmirstīs tevi, ja tu visu laiku nebūs viņu sajā. Tā kā man ļoti patika, kad mēs sākām Zila Rozā podcastu, Niklās mans pienāca, viņš pateica, Evelīna, es gribu, lai cilvēki grib vēmt no Zila Rozā. Jā, es tā arī godīgi sagādu. Es tā arī pateicu, un man tas tik ļoti palika atmiņā. Un viņam taisnība, un mēs visur bāžam to Zila Rozā, un lai cilvēkiem jau ir slikti no tā vārda, bet viņi visur viņu dzirdēs, un viņi arī atcerēsies, un viņi arī klausīsies. Tas ir labi, ļoti labs, nu, ļoti labs. Nevar zināt, jā, bet konstanti tas ir. Tev katru brīdi jāatbild uz trīs jautājumu. Ko tu gribi panākt, kāpēc tu to gribi panākt un kā tu to gribi panākt? Ja tu varēsi uz viņam atbildēt uzreiz skaidri, tad tev viss izdosies. Tieši tik vienkārši. Brīnišķīgi. Manuprāt, brīnišķīgi ieteikumi un ar to mēs arī noslēgsim šīs dienas raidījumu. Milzīgs paldies, ka bijāt šeit studijā un ar jums kopā bija es, Kato, un studijā viesojās influencer, marketinga stratēģis, modes un stila eksperts Denis Ševeļovs, kā arī uzņēmēja digitālā satura veidotāja podkāsta Zili Rozā vadītāja Evelīna Pārker un Niklaus Mičuls. Uz tikšanos jau nākamajā Latviešu radošā skatu raidījumā. Atā!